Sveicināti rubrikā Latvijas futbola teiks un pasakas. Šodienas tēma – CS futbola fenomens. Runājot par Latvijas futbolu, CS vārds reti, kad kādam nāk prātā. Taču pagājušā gadsimta 20. un 30. Gados tā bija viena no nozīmīgākajām pilsētām Latvijas futbola kartē. Nevelti provinces meistars sacīkstēs. CS futbolisti 11 no 17 reizēm kļuva par Vidzemes labāko futbola komandu, pārspējot tā laika savus lielākos konkurentus Valkas un Valmieras futbolistus. Bija daudz un dažādi iemesli, kas veidoja CS futbolu par nozīmīgu spēku tā laika kartē. Viens no tiem bija tas, ka CSīs futbolu atbalstīja pilsētas vadība, un te liela loma bija Rudolfam Kaucem, kas kādus gadus bija CS pilsētas galva, kā arī nozīmīgs cilvēks pārējos laikos. Nebez Kaucas atbalsta gan tapa futbola stadionu izbūve CSīs, gan viņš sagādāja darbu CS futbolistiem, gan arī visādos citādos veidos veicināja futbola komandas uzturēšanu. Bet mēģināsim skatīties no paša sākuma. 20. Gadu sākumā CSīs nebija normāla futbola laukuma, un visbiežāk futbola spēlēšana notika spēlēšanai pielāgotā tīrumā pie Rudzkas muižas. Tajos laikos gan normāla laukuma vispār bija salīdzinoši retums, bet, protams, ka tā nebija sevišķi ilgtermiņa stratēģija. Un līdz ar to jau 20. Gadu otrajā pusē sākās darbs pie kārtīga stadiona iekārtošanas, un CSīs stadions tika atklāts 1929. Gadā blakus tirgus laukumam, turpat, kur joprojām arī ir futbola stadions CSīs. Kā runā, vecā koka tribīna, kas bija izbūvēta vēl tajos laikos, pastāvēja līdz pat gandrīz vai mūsdienām, līdz pēdējai stadiona rekonstrukcijai. Jau sākot ar 1923. Gadu, CSīs futbola lietas pārņēma CS viesīgā biedrība, kuras paspārnē bija arī sporta sekcija. Atrašanās vecas un ietekmīgas biedrības paspārnē ļāva nodrošināt šādu tādu atbalstu arī tieši futbola komandas vajadzībām. Līdz ar to sanāca, ka tie sportisti, kuri vasarā trenējās futbolā, viņiem ziemā bija pieejami treniņi biedrībai piederošajā namā Raunas ielā 12, kurā mūsdienās atrodas CS koncertzāle. Un līdz ar to sanāca, ka viņiem bija pietiekami labas iespējas visu laiku sev uzturēt adekvātā kondīcijā. Vēl viens bonus CSīm bija, ka vasaras CSīs pavadīja Juris Rēdlīgs, Rīgas futbola kluba vadītājs. Un arī viņš deva savu ieguldījumu CS futbola stiprināšanā. Un tad vēl turpinot šo tēmu, droši vien visnozīmīgākais pienesums CSīm bija tas, ka 20. Gadu otrajā pusē uz CSīm pārcēlās pirmais Latvijas futbola izlases kapteins Kārlis Bona, kurš pabeidza studijas Latvijas universitātes tieslietu fakultātē, pārcēlās kā jurists strādāt uz CSīm, aprecējās ar vietējās Jaņmuižas īpašnieka vecāko meitu Annu Kampi, un Bona savas zināšanas deva arī CS futbolistiem. Pirmos gadus viņš bija arī spēlētājs laukumā, bet viņa lielākais pienesums noteikti bija komandas trenēšanā. Viņš gan droši vien oficiāli īsti par treneri neskaitījās, bet reāli šādas funkcijas viņš pildīja un nogādāja CSīs savas zinības no Rīgas, kā tika apgalvots pirms Bonas ienākšanas. CS futbolistu vienīgais spēles princips bija aizsit to bumbu tālāk. Un Boni mācīja gan apieties ar bumbu saspēļu veidošanā, gan arī vispār kaut kādas taktiskās gudrības, kuras pirms tam vispār bija pilnīgs svešums. Viņš turklāt nebija vienīgais Rīgā bijušais futbolists, kurš stiprināja CS futbola attīstību. Otrs tāds nozīmīgs varons bija Hugo Ķerpe, profesionāls jūrnieks, kurš arī gadu bija pavadījis Rīgā RFK paspārnē, tur gan viņš gluži pirmajā komandā spēlējis nebija, bet arī RFK otrā komanda noteikti bija gan nozīmīgs spēks salīdzinoši ar provinces futbolistiem. Turklāt, tad, kad 1930. Gadā Hugo Ķerpe atgriezās CSīs, viņš vēl sev līdzi paņēma citu rīdzinieku futbolistu Marku Osi, kurš bija vēl pirms tam pārstāvējis gan RFK, gan JKS,
un tādējādi arī stiprināja CS futbola vienības sastāvu. Kas attiecas uz tādiem 100%-iem CS-iniekiem, kuri nekad projām nebija braukuši, tad te absolūtā CS futbola prīma bija uzbrucējis Arturs Šīri, pēc iesaukas Dzenis, kā tika apgalvots savs ārienas dēļ, viņš arī bija iesaukts par Dzeni. Šīra bija CS futbola uzbrukuma līderis no faktiski 20. Gadu sākuma līdz 1940. Gadam. Apveltīts ar izcilu sitienu ar kreiso kāju, izturīgs, ātrs, un kas ir droši vien arī nemazāk nozīmīgs faktors komandas popularitātes veidošanā. Ļoti izskatīgs futbolists, kā tika apgalvots uz CS futbola spēlēm. Daudz nāca sievietes, galvenokārt tieši Šīras dēļ, kurš bija gan izskatīgs, gan kā profesionālajā dzīvē bankas darbinieks. Labi kopts, staigāja galvenos uzvalkos ar pieskaņotiem krakliem un kaklasaitēm, labos apavos un tā tālāk. Tas, protams, arī svarīgi. Un vēl viens atslēgas spēlētājs bija Jānis Eberhards. Viņš bija CS komandas vardsargs vismaz no 1929. Gada līdz neatkarības zaudēšanai. Pārliecināts par savām spējām, labi gan ieņēma pozīciju vārtos, gan darbojās izgājienos. Pēc treniņiem labprāt esot izaicinājis komandas biedrus uz sevis pārspēšanu no 11 metru atzīmes un sekmīgu sitienu izpildītājiem maksājis latu par to, ka viņš pārspēja Eberhardu, kas droši vien nozīmē, ka pārāk daudziem tas nebija pa spēkam. Un vēl taktiskās gudrības ziņā arī pienesums bija no vēl vien Rīgā studējošā CS-inieka Kārlis Blaus, kas bija krūdzinieka dēls pēc atgriešanās no studijām Rīgā, bija nozīmīgākais futbola tiesnesis CS-ijas. Lai arī kā tiesnesis viņš pats faktiski nebija izcilība, bet viņš labi varēja esot nodot savas zināšanas citiem un veicināt viņu izaugsmi. Ko īsti tad CS futbola komanda bija sasniegusi savā pastāvēšanas laikā? Būtiskākais bija tas, ka CS-inieki bija vienīgie izņemot Rīgas un Liepājas futbolistiem, kas 20-30. Gados bija spēlējuši virslīgā. Protams, CS komandas ienākšana virslīgā bija mazliet pa aizmugurējām durvīm, proti, kad 1930. Gadā CS futbolisti pēc kļūšanas par provinces labāko komandu bija piekāpušies Latvijas sporta biedrībai kā vājākajai virslīgas komandai. CS-inieki sarunāja Latvijas futbola federāciju virslīgas paplašanāšanu no 7-8 komandām. Bet astotā spēcīgākā komanda viņa pēc statusa tobrīd tiešām bija. Un virslīgā, lai arī viņi savā vienīgajā gadā ieņēma pēdējo vietu, toties viņi pamanījās apspēlēt Rīgas futbola klubu ar diezgan skaistu 5-2 rezultātu. Un par provinces meistaru CS futbolists bija kļuvuši vesels 4 reizes, 24., 29., 30. un 35. Gados. 35. Gadā CS atkal bija ļoti tuvu tam, lai varētu atgriezties virslīgā. Pretinieks gan bija sastāvs viņā ļoti spēcīgs, cīnoties pret Čuzas komandu. CS-inieki spēja līdz 88. Minūtē noturēt rezultātu 1-1, tomēr jau uz pašā spēles izskaņā Reinholds Robots atnes uzvaru Rīdziniekiem. Un tad tie iekļuva virslīgām. CS-inieki vairs tik tuvu, tomēr vēlākos gados arī netika. Nozīmīgs faktors vispār, lai komanda varētu stiprināties, vienmēr ir bijis finansiālā puse. Tajos laikos, kad sports bija vismaz oficiāli amatierisks, kas bija labākais, ko varēja futbolistiem nodrošināt, tas ir darbs. Un CS šajā ziņā bija viena no pirmrindniekiem, zināmā mērā šaubīgos paņēmienos, proti liela daļa CS futbolistu bija nodarbināta telefonu līniju izbūvē, jo tajā laikā telefonu līniju būvju 6. Rajona pārvalde vadīja Rudolfs Kauts, CS mērs, kurš arī daudziem futbolistiem sagādāja darbu savā paspārnē. Un kas bija būtiski, nodrošinot viņiem iespēju telefonu līnijas būvēt iespējami tuvāk CS-im, lai biežāk būtu pilsētā, lai varētu vajadzības gadījumā arī trenēties un spēlēt. Jo gados pirms Kauts uzņēmās šo vadību, nu sanāca, kā jau tas arī
amatieru sportā ir normāli, tu, kad vari spēlē, kad nevari nespēlē, komandas sastāvs ir nestabils, sniegums līdz ar to arī. Bet ar atbalstu no augšām, CS-nieki spēja sastādīt konkurenci arī lielāku pilsētu futbola komandām, kas bija diezgan svarīgs faktors. Un kā skaitās arī teju viss CS sabiedrības krējums, materiāli vai vismaz emocionāli CS futbola komanda tajos laikos atbalstīja. 20. 30. Gados nebija gluži tik radikāls tendences kā mūsdienās, kad sporta komandas parādās izjūku, pārveidojas un tā tālāk. Tomēr zināmam transformācijām arī CS futbola komanda šajā laikā paspēja iziet. 20. Gada pirmajā pusē komanda bija CS viesīgās biedrības paspārnē, tad 26. Aptuveni gadā no tās atdalījās CS sporta biedrība, un līdz pat Ulmaņa apvērsuma laikam zem CS sporta biedrības karoga spēlēja CS futbolisti, bet tad savukārt, kad attīstījās aizsargu organizācijas, kas bija Ulmanim labvēlīgs un pietuvināts, faktiski visi CS labākie futbolisti pārgāja uz 10. CS aizsargu pulka sporta klubu, un faktiski tajā pašā sastāvā turpināja spēlēt tikai nu jau ar citu nosaukumu. Tomēr jau jāatzīst, ka 30. Gadu otrā puse pamazām iezīmē zināmu krīzi CS futbolā, jo vecajiem līderiem nenāca aizstājēji. Faktiski visi zvaigžņotākie spēlētāji no CS-iem jau šajā laikā drīzāk piedzīvoja savas karjeras norietu, un jaunā paaudze nebija īsti konkurentspējīga. Faktiski var teikt, ka CS bija trešā spēcīgākā pilsēta Latvijas futbolā līdz apmēram 1935. Gadam. Tad jau sāka pamazām stiprināties Jelgavas futbols, un tieši Jelgava kļuva par trešo spēcīgāko pilsētu. Tomēr, nu, faktiski vairāk kā 10 gadu garumā tieši CS-nieki bija galvenie Rīgas un Liepājas sasnieguma apdraudētāji, un arī vēlākos gados joprojām vismaz Latvijas kausa izcīņā cīņa pret CS futbolistiem nekad nebija tas, ko kādu no virtulīgas komandām gribētu piedzīvot. Šobrīd ir grūti iztēloties, ka varētu kādreiz atkal pienākt CS futbola tādi nopietni ziedu laiki, bet vismaz vēsture CS-iem ir skaista, ne tikai kā pilsētai, bet arī kā futbola centram. Paldies un uz tikšanos citreiz!